Vasara vēl nav beigusies, un mūsu ceļojumi pa Latviju arī ne. Raidījumu ciklā iepazīsti novadu, turpinām apceļot Latvijas novadus, baudot to dabas krāšņumu, atpūtas un izklaides iespējas. Meklējam vietas, kur ieturēt gardākās maltītes, un naktsmītnes, kur atpūsties un uzkrāt spēkus jaunai ceļojumu dienai. Šajā sestdienā dosimies uz Ropažu novadu. Ropažu novads atrodas Vidzemē, un tām ir jo daudz kaimiņu. Tas robežojas ar Garkalnes, Siguldas, Ogres, Īkšķiles, Stopiņu, Salaspils, Inčukalna un Mālpils novadiem. Novada administratīvais centrs ir Ropažu ciems, kas atrodas vien 35 km attālumā no galvaspilsētas Rīgas. Un tieši tāpēc šoreiz kā ceļabiedrus līdziņemsim Tomu un Lindu, rīdziniekus, kas vēlas atpūsties no darba nedēļas un lielpilsētas kņadas. Tom, Linda, kāda atpūta jums iet pie sirds? Brīvdienas, jā, laukos klusums miers, tad pietiek, un tad prasās atkal to steigu, to ritmu. Mēs abi esam tādi, ka man patīk liela kustība, mēs paši arī ātri darbojamies, kaut ko, nu, straujums patīk. Un kā tad parasti jūs saplānojat savas brīvdienas? Paši mēs diez vai kaut ko tādu tā izplānotu, tāpēc, kad, jā, māja ir, kā ir brīvdienas, kaut ko cenšamies darīt mājās. Vai nu ir labi tās paši kaut kādas ciemos braukšanas vai kas tāds, bet pārsvarā mājās ir mājās vienmēr ir ko darīt. Vienmēr. Tāpēc ar tā, kad bieži vien, ka noziedam kaut kādu varbūt atpūt, aizbraukt vai ko, jo zinām, nezinu, mājās zālenā jānopļauj, mājās sēta jānokrāso, kaut kas mājās aizdien. Līdz ar to vairāk teiksim, pavadām pa mājām brīvdienas. Labi, sapratām. Šodien mēs jūs vedam ārā no mājas, baudīsim dzīvi un Ropažu novadu. Braucot no Rīgas uz Ropažu pusi pa ceļam atrodas multifunkcionāls sporta centrs 333 trase. Piedāvājums viņiem varans – kartingi, drošas braukšanas skola, offroad trase, drift trase, wakeboards un vēl un vēl. Izklausās, ka mēs tur varētu pavadīt vai visu dienu. Kā diena ir gana karsta, sākt mēs varētu ar kādu aktivitāti uz ūdens. Sūtīsim Lindu iemēģināt wakeboardu. Pirmā reize. Jā. Nu, super. Ar ūdeni arī esmu uz jūsu, vai jūs mierīgi, bet zin, iztikt. Okay. Nē, ūdens ir silts, viss kā ļoti tā nekūst, jūrīte. Jā, es taisu iedarēsu, ne? Jā, nekrīt uz acīm, nekrīt, jā. Tad viss kārtībā. Galvenais saprast to, ka tā no tā baidīties nevajag, jo dēlis ir kā plūdiņš, vēsti arī tur tevi uz augšu. Jā, arī liekas, jo lielu daļu laika tu pavadīsi uz muguras ūdenī. Tāpēc tā ir tāda ļoti, kā teikt, bailīga pozīcija, bet no tā nevajag baidīties, jo tev ir ļoti daudz lietas, kas tev tur virs ūdens un visam vajadzētu būt kārtībā. Svarīgi ir saprast to, ka mēs braucam tikai pa vidu. Ja? No sākuma pirmā reizītē tu mācīsies vienkārši aizbraukt taisni un atpakaļ. Ja? Pēc tam visas pārējās detaļas, ja tev labi sanāks, tad runāsim par apgriešanos un tādām lietām. Bet no sākumā koncentrējies uz to, lai tu vienkārši smuki aizbraukt taisni līdz tam galam un smuki taisni līdz atpakaļ līdz šim galam. No sākumā tu būsi ielikusies tur ūdenī pašā galā, ja? Širārā pozīcijā. Ceļi klāt pie krūtīm, rokas taisni. Un tas, ko es darīšu, es lēnām tevi sākšu vilktais tā striķi. Labi, Linda, izskatās, ir mazliet baila, bet ir laiks pārvarēt bailes un drosmīgi doties piedzīvojumā. Šoreiz uz wakeboarda dēļ ūdenī. Paņem man pie ūdens jāpierod. Vietā!
Gandrīz jau tīri glīti sanāca. Pamēģināsim vēlreiz. Tagad tev sanāca ļoti smuki piecelties tā kā kājiņās. Tikai tev vajag tagad pagriezt pusi un iztaisnot kājas. Jā. Nore, zemē ir ūdenīja precīzāk. Instruktori šobrīd droši vien pie sevis saka, es taču teicu, rokas jātur taisnes, bet pirmā reize ir pirmā reize. Tik labi sanāca! Nāc pasēt uz maliņas. Tas pats bija, bet pošu tā, višķiņ ūdenī. Jā, tas vienkārši, ka tu višķiņ pazaudē to kontroli. Tad tā var gadīties. Lindai pluspunktiņš par drosmi pārvarēt savas bailes. Re, smaida tomēr. Priecīga. Ar ūdeni es esmu uz jūs. Es pēc viņu mierīgi var arī dzīvot. Man nesaista peldēšanās un kas tāds. Bet, piedāvāju tādu iespēju, kāpēc nepamēģināt. Pamēģināju. Nebija interesanti, bet, protams, lai vairāk... Jāptrenēs vairāk. Lindiņ, mums tev vēl izaicinājums padomā. Redzi šo kalnu? Tā ir offroad trase. Šo Land Rover auto tu stūrēsi un tas tur pašā kalna augšā ir mūsu operators, kurš to visu arī iemūžinās. Piestrādzējamies. Par pašu braukšanu atceramies. Vienu lietu mašīna braucot lejā, mums ir tāda heel distance sistēma, ka mašīna braucot lejā mēs atlaižam bremzes, un mašīna nostūrēs lejā paši mēs stūrējam, bet mašīna bremzēs pati. Jā, galīgi jūtās, vai es nedroši jau bailīgi varam nospiest bremzes, pieturēt vēl bremzi, bet palielam es uzskatu, ka tas nav vajadzīgs. Braucam skatīties, kur tad tur tā jābremzē. Oi, nopietni. Nopietni. Oi. Braucam. Vai. Iztaisnojam mašīnu. Oi. Braucam. Vairs negrib mainīties? Brauc jau šis vieglākais. Tas ir vieglākais. Es par to negribu, man būs vēl lielāka trauma. Būs, viss kārtībā. Braucam, pieripinat kalniņu, atlaižam vaļā gāzi, un mašīna pati nobrauc lejā. Kalniņa tas nav mūsu pasātiņš. Tas ir brausti. Varbūt mūsu instruktoram ir arī kāds vērtīgs padoms, ja no arī dzīvē gadās ar auto šādos bezceļos iemaldīties. Galvenais kā arī, ja jūtamies nedroši, tad galvenais ir nospēt bremzi, nevis sajaukt par gāzi, tas ir galvenais. Pierā. Pakreiz dodam virsū. Oi. Tu braucam. Tagad varam samainīties ar vīru. Linda, kā bija? Labi, adrenalīns. Tagad gan jau dušēm. Tagad jau būtu šeit interesanti, tagad būs varētu taisīt atsacību. Tagad laidīsim Tomu pie stūras, lai arī viņš var izpriecāties braucot pa bezceļu trasi ar spēkratu, kuram gabarītus izjust ir vesela māksla. Tagad pabraukt tā izmugur, un notvar.
un tagad off-road trases saldais ēdienas. No ārpuses nemaz tik traki neizskatījās, nez kā bija salonā. Bija interesanti. Nu, negaidītas, ka jā, ka pirmo mani ieliks, un es kaut kā biju iedomājusies, ka teicu, labi, to tādu tā kā vieglāko sāks braukt. Man tur pilnīgi nekas vieglāks nesalikt. Tu brauc, un tu vienkārši tu stāv, skaties kaut kā kraujas lejā, un tev tur ir jābrauc. Un, protams, es biju jāatsaņemās, un biju tā brīžiem, tu brauc, vienkārši nejūti neko. Tu vienkārši... Jūs nevar redzēt, nav mūsu ģimenes mašīna, ka redz to kapotu, tur tāds džips, kad skaties, tur redz tikai kapotu. Un neko apakšā, tu vienkārši tu skaties priekšu, neredz, neko neredz, nē, bet bija interesanti. Sporta kompleksā 333 atrodas arī vienīgais šāda veida drošas braukšanas poligons Ziemeļeiropā. Ikvienam autovadītājam ir savas autovadīšanas stils un prasmes, tomēr, lai arī cik pieredzējis būtu autovadītājs, nereti ir situācijas, kurās, diemžēl, bet ar esošajām zināšanām un prasmēm vien ir par maz. Te tev piedāvās izmēģināt tādus laikapstākļus un šķēršļus, lai tevi sagatavotu jebkam, kas var notikt uz ceļa. Kurš tad šoreiz sēdīsies pie stūris? Man būtu mierīgāks prāts, ja brauks cilvēks, kas bišķiņ vairāk ir brauc un ar manuālo kārdu, tas arī būtu. Tomēr jāņem vērā, ka šim nezvēram ir 300 zirgi. Labi to. Gatavs ūdeni šaltību un Subaru savaldīšanai? Ātrāk nevajag. Ar to lielāku ātrumu jūs izvairāties no vingrinājuma. Jūs pārlidojat pāri tajā ripai un viņi nespēja jūs aizķert. Tas ir viens. Varbūt vēl vienu reizīti mēģinām izbraukt ar pareizo ātrumu. Un tad varbūt nākamais solis izslēgsim pretislīdi, lai ir skaistāk. Un lai ir pašam ir tāds. Un reku, jūs ieliekat ilgi gaidat, un tāpēc jūs nevarējat izvairīties. Tas ir šķēršļis, ko vajag. Jums mašīna sagriežas, jums jāsāk taisnot to mašīnu. Yeah. Viņa pati neiztaisnosies. Yeah. Šodien gan mums diena bez bremzēm. Spied pedāli grīdā to. Sūdu neredz, cik ir ātums. 42 par audio. Šis bija trāk jau. Es teicu, par ko es daru. Es varu skaut. Strādā. Kā? Es varu skaut. Dāj, laižam. Bija ātrums pa lielu, jā. Ja tas bija tīšām, tad ir ok. Bet ja tas nebija tīšām, tad jūs bišķiņ izmētājat to mašīnu pārspīlējot. Jums bišķiņ ar jāsamazina tā. Skaidrs instruktoru mēs sapratām. Tomam vēl būs jābrauc patrenēties pirms uz slapjām un slidenām ielām rādīties. Jūs pārmetat atkal uz pirmo pusi. Tas, ka mētā mašīna, tā ir jūsu darbība. Un ja jau ar motoru skaņām šodien iesākām, tad vajadzētu vēl kādam spēkratam pie stūras piesaisties. Un sporta komplekss 333 nav iedomājams bez kartinga rūkoņas, braucēju kņadas un neizsīkstoša sacensību gara. Raudzīsim, kurš tad veiklāks un ātrāks būs kartingu trasē.
Te ir gan pieaugušo kartingi, gan bērnu versija, pat tāds kartings, kur var divi uzreiz braukt blakus sēžot, un vēl, kas arī šķiet izmēģināšanas vērts, ir ziemas kartings. Tas aprīkots ar īpašām sniega vai radžu riepām. Šeit starp citu motoru lietas jau no bērna kājas ieaudzina. Te ir izveidota kartinga skola, kurā bērnu un pusaudži nodarbojās ar vienu no autosporta disciplīnām – kartingu. Mēs esam standarta ģimenes cilvēki. Nu, iekonservējušies. A, ka piedāvā tādu variantu, nu, kad ir, ot, ņem un dari. Un tad tu redzi, ka ir kaut kas arī cits. Nu, ne tikai mājas. Un tajā pašā pierīgā, cik 10-3-3 trās vienkārši cepuru nost viņiem. Aizbrauc, atpūties vienu dienu, mēnesī, ka tā tu noziedo, super. Jā, viss. Īsmā pēc 3-3 trasu vairāk, kad neko negribējās citu darīt, jo tik kompleks viss vienā vietā, ka viss to piedāvā, ļoti patikās, jā. Sakot, ka te ir pieejams viss nepieciešamais, mēs patiešām nesamelojāmies. Arī maltīti ieturēt pēc aktīvas atpūtas nav jādodas nekur ārpus trases teritorijas. Te pat ir kafejnīca. Ieņemsim vietu pie galdiņiem, fonā klausoties drifta sacensību skaņās un baudīsim dienu un iespaidus. Paldies! Paldies! Ļoti, ļoti, ļoti atpūtāmies, izbaudījām visu, patika kartingi, patika veikbords, patika droša zabraucība, braukšana, un tas kalns bija, nu, emocijām bagāta diena. Bet varbūt varat kaut ko ieteikt, jo mums vakars brīvs, varbūt vēl kur mēs šeit kaut kur apkārtnē varam aizdoties. Jā, šodien mums Ropažu novadā, jau otro gadu pēc kārtas, ir Blues Band festivāls. Tā kā droši dodaties tepatām par šo pašu P4 līdz galam, līdz Ropažiem, un lai jums jauks vakars Blues Band festivālā! Paldies Nelī par ieteikumu! Tomam un Lindai jau divreiz nav jāsaka. Ja jau nolēmuši brīvdienās atpūsties un beidzot veltītās arī randiņam, tad padējot blūza ritmos būs īstā izvēle. Ideja par R&B un blūza festivāla Ropažos izrādās ir radusies jau pirms gadiem 9. Pasauksim no skatuves Latvijas bluesbandu solistu Jāni, kurš vienlaicīgi ir arī festivāla idejas autors un rīkotājs, un arī Sanita, kura labāk par visiem pārzina Ropažu kultūras dzīvi. Pāris vārdos, kā tad jūs nonācāt līdz idejai, ka Ropažos blūzam būs būt? Es eju pēc šīs skaistā teiciena un pēc principa, kas lēni nāk, tas labāk, bez steigas. Un tātad viņam bija jānobriest vēl šie 9 gadi. Arī gan Sanitē, gan man bija jāuzkrāj kādu pieredzi, zinām. Un arī mēs pavazāmies pa pasauli apkārt, paskatījāmies, kā tas darāms, kā notiekās, kā labāk iekarāt kontaktus ar brīnišķīgiem muziķiem un draugiem, kurus mēs šeit varam Latvijas publikai atvest uz šejieni. Un... Man liekas, ka tas pats skaistākais ir tas, ka tu vari piedāvāt kvalitatīvu mūziku. Šis otrais gads ir tikai tāds mierīgākais, jo mēs ar katru gadu uzņemsim apgriezienus un sāksies viss atkal no sākuma.
Ballīti ir iegriezta un pēc tik jaudīgas dienas, kad izgaršotas dažne dažādas emocijas, arī spēki sāk izsikt. Nu ir laiks izstiprināties un, protams, meklēt arī nakts mājas. Un te nu mūsu ceļi ved uz Zaķu muižu. Te mēs rodam iespēju tikt gan pie kārtīgām vakariņām, paskatieties, ar porciju izmēriem te neskopojas, gan arī te pats sarunājam naktsmājas. Pirms miega vēl nelielai atskaitēji. Kā jums patika diena? Šitā diena bija tiešām fantastiska. Nu, kad no ikdienas es rutīnas izraujies, katram vajadzētu gadā vienreiz izraujies, atpūties, atslēdzies, izbaudi un bērni laimīgi, sieva laimīga. Sieva ir laimīga. Jā, jā, patikās ļoti. Rīt būs atkal jauna diena, un mēs turpināsim iepazīt Ropažu novadu. Pietaupīsim spēkus un rītdienu veltīsim, lai izbaudītu dabas krāšņumu, dodoties tieši purvā iekšā. Esi optimists. Jā. Kas ir nogrims izpeldēt prārā? Lai iepazītos ar vēsturi. Zelts ir personāls dzīvē arī šajā pašā nekāpa trīkstā. Tajā arī iekāpjot un izbaudot bruņinieciskumu uz savas ādas. Tiekamies jau nākam sestdien pulksten 9:00 no rīta kanālā RTV.